Visā Latvijā šonadēļ notiek Eiropas mobilitātes nedēļa, kuras galvenais mērķis ir pievērst cilvēku uzmanību alternatīviem pārvietošanās veidiem, kas nesaistās ar automašīnu. Tā gan, un šodien ir viens no centrālajiem nedēļas pasākumiem, tas sauc ar velo uz darbu. Vairāk mēs jautāsim Eiropas mobilitātes nedēļas koordinātorai Rūtai Millerei Celmiņai. Labrīt! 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 Nu, kā tad radās šāda mobilitātes nedēļa un cik vispār aktīvi cilvēki iesaistās tajā? Eiropas mobilitātes nedēļa ir Eiropas komisijas iniciatīva, kuru mēs Latvijā organizējam sadarbībā ar vidus reģionālās attīstības ministriju un ar katru gadu dalībnieku kļūst arvien vairāk. Junkers pats brauc ar riteni šodien arī uz darbu, kā jums ir informācija? Par to mēs nezinām, mēs vairāk zinām par to, kas notiek Latvijā. Ar velo uz darbu organizējam mēs Latvijā trešo gadu pasaulē, viņš nevienmēr notiek vienlaicīgi ar mums, ir arī citās dienās un citos laikos organizē. Mazliet iezīmējiet, kā notiks pasākums Rīgā ar velo uz darbu. Mums ir informācija, ka riteņbraucējs gaidīšot našķi pie brīvības pieminekļa. Jā, jau tagad no 7:00 visi, kas šodien dodas uz darbu ar velosipēdiem, ir laipni gaidīti pie brīvības pieminekļa Vecrīgas pusē. Mēs tur būsim līdz 12:00. Velobraucējiem tiks piedāvāta kafija, tēja. Zinu, kad būs arī burgeri. Tad būs iespēja reģistrēt velosipēdu CSDD velosistēmā un arī izmantot ātro velo apkopi. Visa pasākuma laikā mēs arī skandināsim mūziku, mums būs fotosienas un visādi atraktīvi pasākumi, lai velosipēdus pirms došanās uz darbu varētu iepriecināt un iedvesmot jaukākai dienai.